Re, viss ēters ir te! Jēkabpilī pēdējos 3 gadus drošības mācības stundas organizētas tieši pirmklasniekiem, kuriem sākot skolas gaitas mainās ikdiena. Šonedēļ pašvaldības policijas darbinieki viesojās skolās, lai mazajiem skolēniem atgādinātu drošības noteikumus gan uz ceļa, gan mājās un skolā. Policija arī atgādina, ka tuvojoties gada tumšākiem laika periodam apģērbs ar atstarojošiem elementiem obligāti jānesā katram. Vairāk Latgales reģionālā televīzija. Kad vesti ir jānesā? Tumšā laikā. Un ielu kā jāšķērso? Jāpaskatās pa kreisi un tad pa labi. Ko vēl bērniem jāievēro uz ielas, mājās, pagalmā? Ka nedrīkst braukt ar riteni vieni paši. Gluži tāpat kā Raivo, arī citi mazie ķipari Jēkabpils valsts gimnāzijas pagalmā vērīgi ieklausās nodarbībā par drošību un aktīvi atbild uz pašvaldības policijas darbinieku jautājumiem. Tā kā straujiem soļiem tuvojas tumšākais gada laiks, pirmklasnieki saņem dāvanā atstarojošās vestes. Bet lielākais piedzīvojums ir iespēja aplūkot policijas auto iekšpusi. Iemācies, ka ar riteni nebraukt bez vecākiem. Ko tu vēl šodien redzēji, apskatīji? Kad tur ir nav ērti. Negribētu braukt tādā mašīnā. Kopumā drošības mēneša laikā Jēkabpils policija atstarojošās vestes dāvinās 242 pirmklasniekiem. Jaunajiem mācību gadam sākoties svarīgi ir atgādināt par ceļu satiksmes noteikumiem, jo tieši tos skolēni pārkāp visbiežāk. Vestes viņi ir sākuši nēsāt, bet ļoti, ļoti negribīgi. Viņi šķērso brauktuvi neparedzētā vietā, šķērso brauktuvi aiz kaut kādiem noteiktiem aiz mašīnām, aiz kokiem, ja, neparedzot to, ka var būt smagākas sekas. Pašvaldības policija Jēkabpilī izveidota vien pērnējā gadā, taču sadarbība ar skolām kļūst pilnvērtīgākā un policija pastiprinātu vērību pievērš arī jauniešu izglītošanai. Mēs vadām arī lekcijas 6. 9. Klasē, pilnīgi visās skolās, tātad par nepilngadīgo atbildību, par atkarībām. Bieži vien bērni seko pieaugušo piemēram, tāpēc atbildību par skolēnu izglītošanu drošības jautājumos būtu jāuzņemas visai sabiedrībai. Piemēram, lai arī likums par obligātu atstarojošās vestes vai apģērbu ar labi redzamiem gaismu atstarojošiem elementiem nesāšanu diennakts tumšajā laikā, pieņems pirms 2 gadiem, vēl aizvien daudzi izvairās to ievērot. Turpmāk Jēkabpilī pašvaldības policija šo jautājumu risinās ar vēl lielāku reidu skaitu. Ausma Sprukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.